Daugavpils novadā zemesardzes 34. artilērijas bataljona poligonā Meža Mackeviči notikušas 309. Daugavpils jaunsargu vienības atklātās militārās sacensības. To mērķis bija veicināt jauniešu garīgo un fizisko attīstību, izkopt prasmi strādāt komandā, nostiprināt pilsonisko pašapziņu, kā arī veidot sadarbību ar citu vienību jaunsargiem. Mācību gada laikā mēs pārējām teorētiski un praktiski zināšanas. Bet nu, tas jauniešiem tā mazāk interesē, bet šeit ir iespēja viņam parādīt savas teorētiskās zināšanas praksē un vēl pie reizes parādīt, kura vienība ir stiprāka, kura komanda ir labāka. Sacensībās piedalījies 11 komandas no Daugavpils, Krāslavas, Līvāniem, Neretas, Prēļiem, Jēkabpils un Ilūkstes. Komandu dalībniekiem apmēram 2 km garajā trasē bija jāveic tādi uzdevumi kā ieroča salikšana, granātas mešana, šaušana ar pneimatisko šauteni, sakaru pārbauda izmantojot rāciju, ievainota biedra pārnešana un citi. Jauniešiem tā ir gan atpūta, izklaide, pieredzes apmaiņa un arī fiziskās sagatavotības uzlabošana. Pajautāju viņiem, kā viņiem gāja trasē, un trasē viņi izpildīja visus uzdevumus bez kļūdām. Par to es esmu ļoti apmierināts ar saviem jaunsargiem un viņu darbību. Es domāju, ka tā bija pēc spēkiem diezgan normāla. Nebija nekā tur smaga īpaši. Nu, varbūt tas, ka visgrūtākais bija tas mēzgli, mēs tur zaudējām 5 minūtes. Jauniešu entuziasmu nespēja mazināt pat vēsais laiks. Daudzi no viņiem nākotnē vēlas turpināt dienestu zemessardzē vai nacionālajos bruņotajos spēkos. Lai arī ir brīvdiena, bet tomēr tas ir daudz liederīgāk nekā sēdēt mājās vai atpūsties. Un ja cilvēks ir iesaistījies šajā organizācijā, tad es uzskatu, ka viņam ir jāpiedalās visās sacensībās. Es pievienojos jaunsardzē, jo mani vienmēr saistījies militārā sfēra un arī savas nākotnes gaitas plānoju saistīt ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Jaunsargi pirmkārt tas ir prestižs, jo tu esi kā Latvijas patriots. Tu nodarbojies ar kaut ko militāro, puišiem tas vienmēr patīk. Es gribu savu karjeru turpināt militārajā skolā, un man tas ir vajadzīgs. Un domāju, ka labāk aiziet uz jaunsardzi nekā sēdēt mājās pie datora vai sliktākajā gadījumā sēdēt pagalmos ar telu. Sacensību dalībnieki atzīst, ka dalība jaunsargos viņiem ļauj gan attīstīt savas fiziskās spējas, gan gūt noderīgas zināšanas un sastapt jaunus draugus. Viņi aicina nebaidīties un iesaistīties jaunsardzē arī citus. Es domāju, ja ir šāda iespēja un ja jūs tas interesē, tad noteikti pievienojieties un, nu, manuprāt, jūs to nenožēlosiet, jo tās ir zināšanas, kuras skolā nevar iegūt. Tās ir pamatā militārās zināšanas, kuras ir ļoti vērtīgas arī ikdienas dzīvē. Ja tev patik, tu vari to darīt, un tev nebūs grūti, ja būs grūti, tev palīdzēs kaut kas. Sacensības organizēja 309. Daugavpils jaunsargu vienība sadarbībā ar zemessardzes 34. Artilērijas bataljonu. Komandas uzdevumiem bija labi sagatavojušās un konkurence izvērtās sīva. Šoreiz vislabāko rezultātu uzrādīja Ilūkstes jaunsargi, savukārt 2. un 3. vietu ieņēma Daugavpils jaunsargu komandas.